Re, viss ēters ir te! Lai gan daba pamazām gatavojas ziemas atpūtai, dārznieki un ziedu mīļotāji gan vēl ne. Visā Latvijā šodien notiek stādu tirgi, viens no tiem arī par rožu galvaspilsētu dēvēto Rundāles pili. Pils muzejs savas rozes nedrīkst tirgot, taču dažas no rožu šķirnēm šodien atrodamas arī audzētāju stendos stādu tirgu. Un tāpat nopērkam arī vīnogu stādi, kas labi iedzīvojušies pils dārzā. Turpina Zandozola balode. Rundāles pils franču dārzā šodien skan orķestris un čelo stādu audzētāji. Apmeklētāji ierodas viens pēc otra un reti, kurš nācis apskatīt pils dārzu. Visi zina, ka šodien Rundālē ir rudens stādu tirgus, un daži jau nākot zina, ko meklē. Mēs pirms tam meklējām kādu mēnesi, un tad sapratām, ka šī varētu būt vieta, kur varētu būt. Kā izlasīja vieta avīzē, kad ir šeit pasākums notiek, un tad... Šodien netā pārbaudījām, ka patiešām ir un atbraucām. Mana māma gribēja te nokļūt. Viņa ļoti mīl ziedus. Mani paņēma līdzi, lai es nestu visu to, ko viņa nopirks. Stādu audzētāji novērojuši, ka šogad, salīdzinot ar citiem gadiem, pircēja augus izvēlas rūpīgāk un apdomīgāk. Un tomēr arī šogad netrūkst impulsa pirkumu. Domāju, ka neko nepirkšu, bet mana... Pakļāvos vājībā. Floks, jā. Un kaut kādu zvaniņu, ļoti skaistu vēja zvanu. Un nebija flokša mājās? Ir divas. Jā, tikai lūdzu. Miks tāds interesants tonīts, redziet tādu. Ļoti skaisti. Bišiņ gan piedomā. Saizinošā pagājušā gada rudeni šogad ir cilvēki apdomīgāki, nedaudz izvērtē. Pagājušajā gadā varbūt vairāk ņēma un neprēķināja. Šogad viņi pagaršo ogu un saka, varbūt pavasarī. Nu, drusk 5, nu, 30, jā. Nu, smuki ir, jā, bet, nu, padārgu. Nu, acim redzot, nu, cilvēkiem, cilvēki domā uz priekšu kaut ko. Stādaudzētāji gan bilst, ka vismaz pagaidām cenas nav būtiski pacēluši, tomēr paši, iepērkoties jau saskārušies ar pieaugušo dārdzību, piemēram, pērkot augsni. Lai gan pircēji taupīgāki, rožu audzētāji Ilze neslēpj optimismu cerībā, ka cilvēki taupības vārdā nespēj atteikties no skaistuma pavisam. Nu, kā saka, ka jahtas jāpērk jaunībā, jo uz vecumu viss aiziet stādos un nu, šis nemainīsies, jā, un nenopirksim, mēs vairs tās, jā, nu, arī ar šim neesam pirkuši, bet, nu, tiem, kas ir, nu, atlicina to naudiņu, un varbūt būs mazāks apgrozījums, varbūt vairāk piedomās tieši šķirņu izvēlē, veselīgākas šķirnes. Rundāles pils muzeja pārstāvi stāsta, ka stādu tirgus pils parkā tiek rīkots trešo gadu. Piebildīšu, ka stādu tirgu šogad piedalās 27 tirgotāji no visas Latvijas, un tāpat arī pircēji sabraukuši no dažādām pilsētām. Zandozo Balodu un Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.